Esiet sveicināti! Ir kārtējā tikai virsrakstu epizode. Šodien runāsim, protams, par to, kas notiek pasaulē. Karš Ukrainā, bet pastīsimies dažādas aspektus, kas notiek Latvijā, ko mums sagaidīt, kā tas mūs ietekmēs, kā tas ir ietekmējis dažus mazliet tāds bagāts cilvēkus Jā. No mūsu lielā austrumu kaimiņa. Tā kā, mācamies iekšā! Arī pie mums viss kļūst dārgāks, un mums ir katram jādomā par saviem paradumiem. Pirmais, Jāni, vai tu jau esi domājis, kas būs tās pirmās lietas, ko tu atmetīsi? Skumīgākais ir, kad esa mašīna tagad pirmo reizi mūžā brauc jau pusgadu, un Kariņš saka, ka to man ir jāaizmirst. Jā, nu tās. Atpakaļ pie rīteņa, bet jā, pārsvarā es izlasīju, viņš pieminēja to, ka pa lielam brauc ar sabiedrisko. Tas ir vienīgais, ko viņš pieminēja. Brauc sabiedrisko. Jā, jā. Vai brauc velosipēdu? Man liekas, ka šogad pavasarī būs tik daudz tādu, kas nekad nav braukuši ar riteni. Tā kā, jā, velosipēds, tas ir lielisks veids, kā palikt formā. Šī ir mana izvēle braukt ar velosipēdu, nevis tāpēc, ka tas nevar atļauties vairs braukt ar mašīnu. Bet naba, Kariņš, viņš atkal jau, viņš nevar neko pateikt tautai, viņš tikko pateica. Zin, kas ir, nu, citiem notiek karš. Mums ir benzīns dārgāks un šo to nevarēs nopirkt, ne? Vai viss būs labi? Viss tā kā, jā, tu pelni cik miljonus, jā, un visi viņi tā kā kāds viņam sakars ar to? Jā, Varis klīķa pie šī ir atbildīgi. Lai. Tagad biežāk notiks tagad tā izvērtēšanas mājās, tā kā, jo dārgāk ir benzīns, būs krieni dārgāk, tā kā, ka tev kādreiz kaut draudzeni tā kā prasa, tā kā, jā, aizbraucam pastaigāties uz dabas tāku, tas ir tā vērts. Tas ir 30 km no mājām. Cik mēs savu, tu tik ļoti gribi pastaigāt, vai mēs varam iziet vienkārši parkā? Ejam parkā. Draudzene saka, ja vajag uz to restorānu, tu tā zini, kādas tur cenas ir, bet viņi tikko saka, varētu aizbraukt uzreiz, zini, cik benzīns maksā. Tagad es biju maziņš, man ir lauki. Man mums lauki, un tur bija, mums bija kartupeļu lauks, pupiņas, tur viss pārējais, un kādreiz mums blakus tam laukam bija vēl viens lauks, kur ģimenes draugi stādīja savu kartupeļus, un tad gadiem uzlabojās dzīves līmenis. Lauks viens samazinājās, viens lauks palika pavisam, mums palika mazāks, un mēs audzējām tikai, nu tā, for fun, jau mums ir tā zeme. Es tā zinu, ka tagad atkal būs viņš paliks lielāks, atkal čomi prasīs, vai var dabūt vāku. Tā kā es domāju, ka tas notiks, bet nu neko, to jāsadzīvo. Bet, jā. Mums nav grūtākais tagad. Mums galīgi nav grūtākais. Krieviem var neiet viegli. Jo ļoti garš saraksts ar globāliem brendiem. Nu, gan, nu, es šobrīd tā maz varu nosaukt, kas ir palikuši Krievijā. Jā, es skatījos, ir tā ļoti populāra bildi, kur ir visi tie logotipi, un es nezinu, pēdējo reizi tik daudz tos logo es biju redzējis tiem čaļiem BMW mašīnās, yeah. Viņiem visi ir jāatpilna tiem logo, bet viņiem ir čaļi, visi beidzies. Jo daudzas kompānijas aizgāja no Krīmas pēc 2014. Gada, un var apstīties, atrast internetā, kā Krimā aizvietoja, piemēram, McDonald's vietā bija tieši gan drīz tāds pats logo, un saucās McDuck Burgers, un bija tiešām KFC vietā, kur nekas netika izmainīts, vienkārši logo bija CFC, Cremanian, tā kā fried chicken. Jā, tur droši vien kaut kāds burgers ar pelmeņiem iekšā vai vēl kaut. Es neredzēju, kāds ir McDuck tajā KFC, tajā Cremanian. Burgers kažokā. Arī viņiem nav vieglākais nu, tāds, posmiņš dzīvē priekšā. Bet viņiem toties būs viegli iepirkties. Jo, zini, tu tagad ie Netflixā un ir tūkstošiem filmas, un tu nevar izvēlēties vienu. Ir tik viegli izvēlēties, kad ir pēdējā tās te rīs paki palikusi, tu izkaujies ar 20 cilvēkiem un laimīgs ir mājās. Ej, kur mēs šodien varam aiziet uz kafēnīcu? Nu, īsti nekur pareizi. Ēdam mājās? Jep! Jep! Lien Greifan paliek dzīvot Krievijā. Nu, viņi tur dzīvo diezgan ilgi. Es saprotu, ka nu, tu tā kā viņai piekrīt, ja? Kad, nu, nē, es viņai pilnīgi piekrītu. Es nezinu, viņa tiešām viņa gandrīz 7 gadus bija aizmirst, un tagad ir tā situācija, un viss saka, ka viņa nodavējuma tāds kādā sakarā. Jā. Ļauj viņai vienkārši viņa var strādāt palikt. Kafēnīcā, kur ir tukša ēdienkarta patreiz. Bet tas, par ko es uztraucos, ka viņa ir kaut kā apvainojusies, viņa tā kā saka, ka Latvijā cenas ir kosmosā, nevar, tur nevar dzīvot, tur var tikai izdzīvot, ja tev nav vismaz tur 2000 cilvēki. Bet man liekas, ka viņa laikam arī varbūt ir noslēgta no tās mediju telpas. Viņa nav paskatījusies, kas notiek ar tām sankcijām, jo, nu, tic man, viņai nebūs tā, ka viņa tur, jo viņa ir iedomājusies, ka Soči turismas tur tā, F1 notiek reizi gadā, brauc miljonāri. Šis ir beidzējis, Liena, šis ir beidzējis, tā kā viņai būs smagi brīži.
Itālijā konfiscēta Putina drauga, Krievijas oligārka Mordašova jahta. Un viņš nav vienīgais, kas tur ir cilvēki paliek bez mājām, bez jahtām, bez restorāniem, bez vispār ceļojumiem. Tā kā, iedomājies, cik savādāk būs Ēģipts kūrorts, kur vairs nebūs piedarīšanas Krievijas. Nu, tā kā, sorry, bet tā kā tas ir beidzies arī. Bet visi viņam nos, nu, viņi arī, es domāju, nejūtās labi. Bet arī atņēma, tā arī ir, Putina draugam atņēma jahtu. Jā. Un man tāds, kā tas ietekmē kādu? Kas tā pa sankta? Jo es lasīju visu to rakstu, man tāds, nu, tu līdz būs, ne, viņš kādam nozadz kaut ko vai vēl kaut ko, bet čalim atņem mantiņu. Tā kā tas... Man ļoti patīk, šis ir tāds labs skatījums, šo zināt. Jo tas neko nemaz, viņš vienkārši Putina, es saprotu, ka viņš ir tur vāra piedana vispārējais, bet viņam atņēma laivu, tā kā tā laiva nav bīstama. Viņa neko nedara. Tur tā ideja, es domāju, ka viena no tām idejām noteikti ir, jo tu vairāk oligarhiem darījis kaut ko sāpīgu, oligarhi ir ietekmīgi, un viņi tā kā iespēja Putina, tā kā, ejo, vasara Toskānā, man rīktīgi patīk tā lieta, mums kaut kas ir jādara, tā kā, un, nu, viņi grib satricināt, nu, pēc iespējas vairāk tos kaut kas cilvēks, kas reāli var... Jā, tika... viņiem tur notiek, tā kā, ir tās meiteņa attiecības vidusskolā, kad viena ir tā galvenā Putins, un tu lēnā garā sāc terorizēt pārējās, lai viena paliek, man liekas, viņi izmanto to. Romāns Abramovičs, ilgadējs futbola kluba Chelsea īpašnieks, un viņam šobrīd ir iesaldēts. Viņam Chelsea, es paskatījos, no 2002. Gada, viņš vēl 20 dzīves gads, viņš ir ieguldījis, tur gribam jau un tur spēlētājs tā un tā, tad vienkārši vienā dienā viņam šis vairāk nav. Atņem mantiņu. Atņem, nu šitā bija tā kā pat ne mantiņa, tās jahta, man liekas. Tas jau vesels spēļu rajons. Ja viņam aizslēdz spēļu istabu. Atņem, zin to bērnu paklaiņu, kur ir ceļu uzzīmēt. Jā, ar visām mašīnītēm, tā kā tā. Tā notiks var tikai Indijā. Šāda ziņa, video, iesaku visai noslīdies. Ziņu vadītājs gribēja nolikt amerikāņu ārpolitikas ekspertu, bet tajā sarunās Zoom bija arī Ukraiņu kaut kāds žurnālists un indiets vienkārši divas minūtes mausi virsū tam Ukraiņam. Un tad pēc tam tikai atvēra mutes amerikāns, viņš saprāt, es nepareizo cilvēku nolamāju. Likās priekš TV personas ļoti pareizi. Kāds veido sarunu, ir labdien, divas minūtes kliedz, un tad tāds ui. Jā. Es domāju, šo rādīs visās universitātēs žurnālis, tā kā tur visādiem nākamajiem spriņģiem, domburiem, visiem rādīs šo. Tā kā šī ir izcila intervija, skaidrs, labi, rekur jums bakalaura grāts. Jā, tieši tā, uz pasaka labdien, tad apsaukā, tad sauc pa komunismu un vēl kaut ko viņas, un tu lieto īpšības vārds visus tos. Bet es nevaru skolēju, man pēc tam vajag noskaidrot, kuru cilvēku es tieši apsaugu. Nē, tad to pēc tam. Kad izrādās ļoti bīstama vieta ir ne tikai atrasties tu Krievijas, Kremļa valstī, kas tev var uzbrukt, bet izrādās arī virtuves ir ļoti briesmīga lieta. Un 21. Gadsimta virtuves ir īpaši, ir Britu pētījums, ticēt vai ne, Britu pētījums, 67 tūkstoši bērni gadā satraumējās ar virtuvē saistītām negadījumiem. Un tad es domāju, ka viens tie ir bērni. Viņi tā kā var satraumēties arī stāvot pilnīgi sterilā telpā, kur nekā nav. Tā kā, jā. Mums vajag tā kā bērni visur. Es domāju, ka visās telpās gadā satraumējās 67 tūkstoši bērni. Viņi taču nesaprot neko. Come on. Jā, es kad no rīta ziemā vienkārši vai kaut... Jā, tī ir mašīna. Es skatos, kad bērns vienkārši skrien. Nokrīt uz gurķi, sasit seju un aizskrēt. Tā kā tu nevar veikt pētījumu uz bērniem. Vēl tad tur kopumā bija rakstīts, ka gāzes plīts ir tā kā ļoti slikts, jo arī tā, ka viņas ir izslēgts, viņas izdala sliktas lietas un izrādās, ka mājās, kur ir gāzes plīts, nevis elektriskās plīts, ir bērnam 46% lielāka iespēja saslimt ar asmu. Es domāju, ka šis pētījums ir pilnīgs muļķības, jo kādreiz nebija elektriskās plīts, mēs visi staigātu ar asmu tā kā. Jā, vismaz katrs otrais no mums. Jā, gandrīz vai jā. Jā, nebūtu uz ielas tā kā iedos mēķi, bet būtu tā kā jau iedot to. Jā. Iedomien. Ja tu nevarētu pie auto ostas izvilkt to inhalators reiz bomži un... Du, iedo vienu. Nu tā kā uzmanamies virtuvēs, gāzes plīts un... Nu, dzīvojam un vispār uzmanamies. Jā, esam atbalstam Ukraiņu, kā varam. Un, jā, un tiekamies nākamajos. Tikai viss. Viss labi.